Re, viss ēters ir te! Rīgā šodien otrs lielākais sniega apjoms šajā mēnesī bez mitas snīdzis vairāk nekā 10 stundu. Galvaspilsētā bija sludināts arī oranžais brīdinājums par snīgšanu. Jā, un pat labam tiešraidē mums ir pievienojies kolēģis Dāvids Fredenfelds. Sveiks, Dāvid, kāda šobrīd ir situācija galvaspilsētas ielās un kā tad plāno rīkoties domas vadība? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Un var teikt, ka Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra mājaslapā vairs nav brīdinājuma par iespējami vai bīstamu snīgšanu. Un pirms brīža tā bija atkal atsākusies, tad atkal mitējusies. Bet dienas laikā bija uzsniguši 15 līdz 20 cm bieza sniega kārta. Un es domāju, ka teju visi, kas šodien devās Rīgas ielās ar automašīnām vai citiem transporta līdzekļiem, izjuta satiksmes ierobežojumus un tā teikt lēnāku satiksmi. Kavējās arī sabiedriskais transports, par ko arī Rīgas satiksme šodien ziņoja. Bet par šo tematiku pat laban man sarunai pievienojas Rīgas domas priekšsēdētāja vietnieks Vilnis Ķirsis. Labvakar! Vēlējos jautāt, kādus secinājumus esat izdarījuši pēc iepriekšējās snikšanas un kas tiks darīts, lai ātrāk un efektīvāk šoreiz notīrītu ielas? Nu, vispirms jau laikapstākļi ir gana izaicinoši. Iepriekš, protams, tie bija daudz izaicinošāk, bija 4 oranžie brīdinājumi, sarkanai šobrīd it kā mazāk, bet tāpat apjoms ir ievērojams. Visa tehnika ir ielās, faktiski jau 24 stundas vairāk tīra. Vienā galā notīra, otrā jau ir sasnidzis, ja, tad savu veidu cīņa ar vēdzirdamām, bet viss tā teikt iet plus mīnus iet pēc grafika un cīnās. Tiklīdz pabeigs pirmās otrās kategorijas ielas, ķersies pie trešās, paralēli pieturs tiek tīrīts. Tas, kas pa dienu tika notīrīts, jau pēc tam sasniegi. Ja, tā kā, es ceru, ka tas brīdis pienāks, kad beigs snikt, lai varētu to situāciju tā kā nofiksēt. Sakiet, jūsu vērtējumā uzņēmumi, kuriem ir uzticēta iela tīrīšana, viņi tiek galā ar šo uzdevumu vai tomēr tā kapacitāte varbūt pietrūks mazliet? Es domāju, ka vairāk mazāk tiek galā tieši ar ielu braucamo daļu, ja, kur mēs nevaram sagaidīt, ka kamēr sniks, tikmēr varēs tā notīrīt līdz plikam asfaltam, jo vienkārši notīra un pēc tam sasniega atkal. Ir, protams, problēma zonas pieturvietas, krustojumos gājēja zonas. Ja, šeit arī uzņēmējs ir solījis papildus pūles pielikt, ja, bet kas varbūt ir problēma, kad šajos saslēgtajos līgumos, kas ir iepriekš bijis saslēgt, nemaz šādas pozīcijas nav bijušas iekšā. Ja? Tā kā mums ir tā teikt, jācīnās ar nepareizi faktiski izveidotu sistēmu jau ziemas laikā. Vai tas nozīmē, ka nākamajā sezonā varētu būt kaut kādas izmaiņas ceļu tīrīšanā Rīgas pilsētā vai šī sistēma turpinās strādāt šādi? Lielos vilcienos sistēma paliek, bet izmaiņas jau būs jau šoziem. Ja, tātad mēs esam atraduši veidu, kā tieši panākt, lai šīs gājē zonas vairāk tīrītu. Tur gan ir problēma, ka šim te uzturētājiem pasūtītā tehnika tagad globālā situācijas dēļ kavējās un tāda veida lietas. Es vēl gribēju jautāt par ietvēm. Pavisam īsi šodien mājokļu un vides komitejā deputāti vienojušies vairāk iesaistīt pašvaldības policiju ietvi tīrīšanas kontrolē. Un attiecīgi, ja viņi konstatēs, ka ietve nav tīrīta, viņi to notīrīs paši ar mobilām brigādēm un pēcāk piestādīs rēķinu. Kā jūs to vērtējat? Vai tas ir pareizais virziens? Mēs redzam šo ziemu, kad tiešām šis ietvs ir kā lupata deķītis, viens ēkas īpašnieks labi pildi savu pienākumu pret pilsētu, otrs mazāk labi, kur ir bijusi problēma vienmēr, kad tā brīdināšana ir gana ilgs process, tur paiet pat īstenībā dienas, kamēr pabrīdina un tad tikai var izdarīt. Tas, kas ir izmainīts, ka varēs, piemēram, Rīgas rīcība esošas teritorijas labiekārtošanas pārvalde vienkārši varēs braukt, piemēram, pilsētas centru, skatīties, kur nav notīrīts, uzreiz notīrīt, fiksēt foto liecībās un tālāk jau dokumentus kārtot pēc tam. Tad tas būs operatīvāk un tas ir noteikti vērtējums pozitīvi. Iepriekš minējāt, ka ielas tiek tīrītas arī snikšanas laikā un vairāk kārt. Kāds būs šis svētku laiks? Vai tad būs atvieglotāks režīms šiem te
uzņēmumiem, kuriem ielas jātīra, vai arī viņi strādās tikpat aktīvi? Strādās noteikti tikpat aktīvi. Nu, tā salīdzinājuma, lai saprastu, tad šajā te diennaktī 7 reizes apļi ir izbraukti nu, pa pirmās, otrās kategorijas ielām tīrīšanai. Atlaides, protams, nekādas nebūs ne svētkos, bet nu, redzēsim, ko mums, kādas atlaides mums dos vai nedos laikapstākļi. Lūk, vēlies, tad vēl pēdējais jautājums ir, kas ir tās lietas, kas jāņem vērā pašiem satiksmes dalībniekiem, lai neradītu papildus šķēršļus? Nu, noteikti jāieplāno ir daudz ilgāks laiks ceļā uz savu galamērķi, jābūt ļoti uzmanīgiem, jābrauc un arī tie, kas izmanto sabiedrisko transportu, jo sabiedriskais transports, nu, teiksim, tramvai, kas brauc pa atsevišķu infrastruktūru, kavējās, faktiski nekavējās gandrīz, bet tie, kas brauc pa kopējo trolejbus, autobusu, nu, jāierēķina ilgāks laiks. Lielas paldies par atvēlēto laiku. Ar mani sarunājās Rīgas domas priekšsādātāja vietnieks Vilnis